Re, viss ēters ir te! Banku analītiķi paredz, ka nākamā gada pirmajā pusē ir gaidāms bezdarba pieaugums, bet nozaru aptaujas pagaidām vēl uzrāda spēcīgu pieprasījumu pēc darbiniekiem ar pavisam nelielu lejupējošu tendenci. Lai sniegtu darba devējiem ieteikumus, kā pilnveidot sava uzņēmuma kā darba devēja tēlu, pētījumu un konsultāciju kompānija Kantar kopš 2007. Gada veic pievilcīgāko darba devēju tēla pētījumu, meklējot atbildes uz katram uzņēmumam būtiskiem jautājumiem. Arī uz to, kas ir labs darba devējs, un šorīt mums uz sarunu par to pievienojas Kantar klientu vadītāja Ilze Gansone. Labrīt! Labrīt! Ja es domāju, ka ar šo jautājumu mēs, kas ir labs darba devējs, varētu arī sākt šo sarunu no darba ņēmēja skatu punktu. Vai ir kāds viens vai daži tādi top kritēriji, kas izvirzās priežulā? Kas tad ir labs darba devējs? Nu, sāksim ar to, ka varbūt nelielai atkāpē par to, kas vispār ir šis pētījums. Jā, šis ir pētījums, ko mēs pētījuma kompānija Kantar realizējam jau kopš 2007. Gada, regulāri reizi gadā, kas ļauj mums arī šo fantastisko iespēju sekot līdz izmaiņam arī dinamikā. Un šim pētījumam ir tādas divas lielas fundamentālas mērķu grupas, kuru viedokli mēs arī pētām. Pirmkārt, mēs skatāmies, kāds ir jau šobrīd strādājošo viedoklis, un otrkārt, mēs skatāmies arī ar tādu skatu punktu uz nākotni, kāds ir šo te topošo jauno speciālistu, proti studentu viedoklis. Un ja ir jāatbild uz šo jautājumu, kas tad ir tie būtiskākie darba devēja izvēle nosakošajā kritērija, nu jāsaka tā, ka joprojām viens no tādiem būtiskākajiem kritērijiem ir šis te konkurētspējīgais atalgojums, un arī alga, laba alga, bet, nu, protams, tas nav vienīgais. Ja darba devējs piedāvās tikai labu atalgojumu, tad nu, nekur tālu viņš patiesībā netiks. Bez šiem te materiāliem ieguvumiem, kas ir šis atalgojums, arī tāda pievilcīga papildu ieguvuma sistēma, ar to saprotot gan dažādas piemaksas, bonusus, arī tādu labu foršu, tādu papildu labumu grozu, ko nu kurš katrs uzņēmums tajā ir ielicis, līdz tā, ka šiem materiāliem un lagumu labumiem iezīmēs arī tādas lietas, kas ir saistītas ar darba vidi, proti labi darba apstākļi un darba vide, ar to domājot ne tikai tādu fizisku darba vidas nodrošinājumu, tas, ka man ir foršs paceļamais darba galds un jaunākās skrūvspīles, bet arī jau tādā plašākā mērogā domājot arī par kolektīvu attiecībām ar vadību, arī par tādu labbūtīgu darbu vidi. Un kas vēl ir būtiski, arī viens no tādiem svarīgiem kritērijiem darba devēja izvēlē, ir arī šī drošības un tāda stabilitātes sajūta. Nu, proti šī sajūta, ka šis darba devējs, ka šī darba vieta man būs ne tikai šodien, bet ka viņa būs arī rīt. Bet ja mēs raugamies tādā dinamikā ilgākā periodā, tad mēs redzam, ka šis te drošības stabilitātes nozīmīgums tomēr kopš pērnā gada ir nedaudz mazinājies. Nu, ņemot vērā, ka šī drošības stabilitātes sajūta jo īpaši bija aktualizējusies tieši pandēmijas laikā darba ņēmējiem, šī pārliecība, ka jā, ka man šis darbs būs šobrīd un tagad. Bet kas vēl ir interesanti, ko mēs redzam šajā pētījumā uz tādu palikšanu, ir ienācis kritērijas, kas ir saistīts ar šo te attālinātā darba strādāšanu, kas jo īpaši ir nozars un arī atsevišķas amatu grupas un kategorijas, kuras iezīmēs kā tiešām tāds ļoti būtisks kritērijs un pat vienlīdz lielā grozā liekams ar šo te attālgojumu. Bet nu, ņemot vērā tomēr, ka attālināts šobrīd vai hibrīd tādā darba režīmā, kā mēs sakam, kā arī liecina mūsu Kantar pētījuma, faktiski var strādāt tikai trešā daļa, līdz takas otrai daļai šim te pārējām divām trešdaļām ļoti būtiski ir šis te elastīgā darba nodrošinājums. Proti ne tikai iespēja strādāt attālināti, samērot savu darba slodzi, izvēlēties vai nu es strādāju rīt vai vakar stundās vai dažādās darbdienās vai pat patiesībā pavisam ārpus Latvijas vai pat citā kontinentā. Jā, protams, droši vien savā ziņā bieži vien par tām darba devēja kvalitātēm var pārliecināties tikai tad, kad cilvēks jau kaut kādu brīdi to darbu strādā, jo tiešām kāda tur valda atmosfēra, ja, vai attiecības kolēģi vidū, to jau tā pirms tam grūti paredzēt. Bet jūs arī labi iezīmējāt, ka šajā pētījumā var novērot, kādas tad ir tās atšķirības starp jauniem cilvēkiem, kas, teiksim, meklē darbu, kas tad viņiem ir būtiski, un tādiem cilvēkiem, kas tiešām jau ilgstoši ir bijuši darba attiecībās un vienkārši maina darbu. Cik liels ir tās šķēres starp abām šīm grupām? Nu, kopumā tie būtiskākie kritēriji ir diezgan līdzīgi, bet tomēr tās atšķirības arī iezīmēs. Viens, kas ir svarīgs šiem jau tiem, kas jau ir, kā mēs sakām, jau apružājušies šajā darba tirgo, vai tiem, kas nu, tūlīt ieliks, vai varbūt ar vienu kāju tikai ir šajā darba tirgo.
jau šobrīd strādājušiem tās pamatvērtības, kas ir svarīgas, tās ir saistītas ar šiem tādām pamatvērtību kritērijiem – atalgojums, drošība, stabilitāte, pievilcīga papildu ieguma sistēma. Savukārt studenti, nu, likums sakarīgi kā tādi jaunie speciālisti, un viņi tomēr krietni lielāku uzmanību pievērš šiem te izaugsmes, attīstības iespējām. Tas, ka viņiem ir iespēja strādāt savā šajā specialitātē izvēlētajā un augt, attīstīties un veidot arī savu karjeru. Nu, un šī ir tā būtiskākā atšķirība, par ko noteikti darba devējiem arī ir jādomā, domājot tieši par šiem te studentiem, par topošiem speciālistiem. Vai topošiem speciālistiem vairāk interesētu attālinātā darba iespējas, ja teiksim salīdzinām tiem, kas jau darba vidē, kā jūs teicāt, ir jau nedaudz apbružājušies? Jā, tā arī ir viena no tādām lietām, ko mēs redzam. Šie te jaunie cilvēki, jaunie speciālisti, attālinātais darbs, arī iespēja veikt šo darbu elastīgā veidā, nu, tas viņiem ir krietni nozīmīgāk nekā tiem, kas tiešām jau darba tirgu ir tādi gana ilgi pavadījuši. Ja jūs arī teicāt, ka viena vērtība ir tāda stabilitāte un kaut kādas garantijas par rītdienu, bet tajā pašā laikā mēs zinām šo te uzskatu, ka it kā vienā darba vietā nevajag uzkavēties pārāk ilgi un kasot veselīgi tos darbus pa kādiem 7 vismaz vai kā, nu, tur bija tā teorija mainīt. Kā jūs teiktu, tas ir mīts vai tā ir patiesība? Nu, patiesībā tā ir tāda diezgan mainīga sajūta, ja mēs arī redzam arī no klientiem, kas nāk pie mums, veic arī dažādus darbinieku apmierinātības pētījumus. Ja pirms laika, pirms gadiem 10-15 darbinieks, kurš mainīja darbu ik pa 2-3 gadiem uz viņu skatījās, nu, tomēr tādu nelielu šķību aci, ka tā tāds puskoka lēcējs, ka tu esi, nu, tad bija periods, ka tomēr šī te dinamika bija lielāka, bet, nu, jau tas, ko mēs arī redzam arī mūsu klientu darbinieku pētījumos, ka šīs vidējais darba stāžs patiesībā darbiniekiem, kas strādā vienā darba vietā, nu, jau pieaug un paliek aizvien tā, ka ilgāks. Tā, ka ir nozeres... Cik tas ir? Nu, tas ir kā, kurā uzņēmumā ir uzņēmumi, kur vidējais darba stāžs ir pat 15 gadi un vairāk. Ir nozeres, kur, protams, atsevišķi nozeres, kas ir tās sauktās dinamiskās nozeres, kā, piemēram, IT, tehnoloģijas un tā tālāk. Nu, tur šis te arī pati nozare ir dinamiska, un arī šie darbinieki ir vairāk tādi mainīgi. Un tur šis vidējais darba stāžs ir tomēr tā kā mazāks. Bet, nu, tā tendence, ko mēs redzam, ka tomēr darba devēji novērtē šo te darbinieku, kurš ir ar šo te zināšanu, pieredzes un arī šīs te darba veikšanas bagāžu. Jā, sakām lielu paldies par šī rīta sarunu. Interesants pētījums. Es domāju, daudz gribēs iepazīties sīkāk. Paldies, ka atnācāt un pasāstījāt visus šos aspektus. Paldies. Paldies. Ilze Gansone, pētījuma un konsultācija kompānijas Kantar klientu vadītāja šorīt rīt.